Pēc Viktora Aišmaņa iniciatīvas ir ticis iesākts krimināla process pret mani, Edmundu Gulbi. Šis ir pats pirmais pie valsts policijas ierosinātais krimināla process pret mani. Un šāds solis no vienas puses mani nepārāk pārsteidz. Tāpēc, jo jau 20. Gadā Feceris, Dobeles novada pašvaldības policijas priekšnieks Jānis Feceris, man draudēja, ka pret mani jau tiekot bīdīta kāda lieta valsts policijā. Par šo lietu es tā arī nekad nedzirdēju, kaut arī es jums pa to brīdinājumu pastāstīju toreiz video. Pēc tam, 21. Gadā, pie manis viesojās valsts drošības dienesta pārstāvs, un arī viņš brīdināja, ka manam darbam būšot sekas. Arī šiem draudiem reāls konsekvences nav sekojušas. Un nu, tik tiešām pret mani ir ticis ierosināts krimināla process. Un nevis saistībā ar vienu no šiem iepriekš izteiktajiem brīdinājumiem un draudiem, bet gan saistībā ar neslavas celšanu pret Viktoru Aišmaņu. 3. Martā man spaidu kārtā bija jāierodas valsts policijas Dobeles iecirknī. Ja es tur nebūtu ieradies, tad mani piespiedu kārtā viņi būtu varējuši apcietināt un aizvest uz turieni. Un nu, tur es satiku valsts policijas vecāko inspektori Ivetu Urgu, kura pret mani to procesu virzīja. Un viņa tur man priekšā nolika sagatavotu tekstu, kurā bija teikts, ka nu, es izplatot apzināti nepatiesu, otru apkaunojošus izdomājumus. Laika posmā no 10. Marta līdz 1. Decembrim. 21. Gadā. Un es to darot personīgu motīvu vadīts vietnē YouTube pret Viktoru Aišmaņu. Es to esot pēc šī 3. Marta, kā lai saka, Ivetas Urgas sarakstītā dokumenta darīs 13 paši izgatavotos video. Un nu, šajos videos es esmu izplatījis tādus apkaunojošus izdomājumus, kā ka Viktors Aišmans ir noslapkojis jaunieti, un ka to bez sekām atbalstot Dobeles novada pašvaldība, ka Viktors Aišmanis novilcina izmeklēšanas procesu, ka viņš uzpērk Zemgales rajona tiesu, un kā rezultātā viņš paliek nesodīts, un arī, ka viņš gūst peļņu negodīgā ceļa. Jā, un nu, man tagad piešķirts aizdomās turēt status, un es varēju tam visam piekrist vai nepiekrist. Es, protams, nepiekritu, jo tas nav nekas apzināti nepatiesas, ko es pa Viktoru Aišmanu esmu stāstījis. Es tiešām domāju, ka tā ir, un daudzas liecības, tomēr daudzi avoti, tik tiešām, nu, stiprina manu pozīciju. Lielai daļai no šiem video ir norādīti avoti. Kamēr šim Ivetas Urgas paziņojumam pret mani neviens avots nebija norādīts. Nebija neviens avots, uz kā viņa balstītu kaut kādu secinājumu, ka tas tik tiešām bija tā ir nepatiesi apgalvots. Faktiski, Iveta Urga bija ļoti, ļoti partijiska. Ļoti, ļoti partijiska pret mani un par Viktoru Aišmaņu. Jo viņa vispār neieskatījās tai lietā, viņa vispār neieskatījās avotos neuzskaitītos video. Viņa vienkārši teica, nu jā, 13 video tai laika telpā. Un es sāku kasīt galvu un domāju, nu,
kā jūs varējāt atrast tos 13 video. Un viņi man pieprasīja, lai es izdzēšu šos video, un es no tā atteicos. Un, nu, sarakstīju tur kopā ar viņu arī, kā lai saku, manu liecību, kurā es liecināju, ka, nu, es to nesu nepatiesi apgalvojis, bet gan esmu, kā lai saka, balsties uz avotiem un, nu, tur stāstīju pa dažādām lietām, kuras jau es esmu pēc lietas būtības apstāstījis savos video iepriekš. Aptuveni nedēļu vēlāk, pārsteidzošā kārtā, viņā atsūtīja man e-pastu, kurā viņa tomēr uzskaitīja tos video, kurus man jādzēš. Bet pēkšņi tie vairs nebija 13 video. Pēkšņi tie bija 12 video. Un, nu, man ir jāsaka godīgi, tas tomēr rada tādu, es teiktu, neusticību. Jo, nu, 3. martā viņi taču man prasīja, lai es dzēšu tā arā 13 video. Un pēkšņi te viņi uzskaita tikai 12 video. Un nav nekāds paskaidrojums par to, kāpēc iepriekš tie bija 13 un kāpēc tie bija 12. Es, protams, atteicos veikt šādu soli, jo, nu, es jau iepriekš šajā martā skaidri un gaiši teicu. Es tos video nedzēsīšu ārā, jo visa tā apsūdzība ir vienkārši nepatiesa. Un, nu, es viņai uzdevu jautājumu. Iveta Urga, kā tas nākas, ka sākumā tu man prasīji oficiāli, lai dzēšo 13 video ārā, un tagad pēkšņi man jādzēš 12.